Un šķiet, Hiršovics bija tas, kurš bija vārtu priekšā, varēja izdarīt metienu pa vārtiem, neizdevās un bija iztavais vārtiem ir pārkos. Ļoti neveiksmīgs sākums šeit. Pēc gadījums šķiet vairāk tas varētu būt. Neizdevās reiz pašiem tikt ārā. Un arī pret Holtu, pirms tam atcītās rips, skatāmies vēlreiz piespa vairākus vārtu priekšu pret Holtu. Nu, šķiet, trāpīja ripa un galvenais saglabājām ripa pusi minūti. Nospēlēt vairāk mērā. Redlīgs metiet Viens! Vitālijs Kovaļs neredzēja rips lidoja virzienu un pretkustībā noķēra viņam gripmainie arī tur rips lidoja virzienu. Un šķietam vienkārši metiens, bet vārtsargs neredzēja, kur tālāk slidēja rips. Savs aizsargs Maļenkīgs bija priekšā. Nu, līdz ar to patīkams rezultāts 1-1, jau uzreiz visai ātri izlīdzinām. Petrov tur ļoti labi notāja. Un priekš Cipulīs! Mārtiņam Cipulim fantastiski iespēja, bet viņš uzmet virsū Vitālijam Kovaļam. Izsvido no zonas. Gorbunovs un Nesons. Kristus viens un Kristus! Kristus! Un fantastiski iespēja, ka Kristus arī glābi savu komandu. Paties un neļauj ripai. Ildot vārtos ir Sienkovs. Saspēle Kovaļs. Un Mārtiņam starp aizsargiem, demžēl. Nu. Arī Kolts izbrīnīts, kā tad rīpa atrada ceļa vārtos. Nu. Nu nebija pats bīstamākais metiens. Īsti negaidīja Kris Kolts šādu raidījumu un rīpa ieslīdz starp kājsargiem. Ceturtās maiņas uzbrucējs Rainis Veske. Un Krikunovs. Krikunovs piespēle un rīpa vārtos. 1-3. Apspēlēja šeit mūsu konā, redzam, divi aizsargi. Tur uzbrucēji kavējās un nepaspēja. Nu, ja Recis būtu paspējis, nogās Krikunovu, šajā brīdī tad arī būtu viss beidzies, bet Krikunovs noturējās kājās, brīvs spēlētājs un līkums sakrīgs arī vārds zaudējums. Spēle un neļauj Cipulim izdarīt netienu pat tā pauze. Bet ļoti labi piespēl, kad rasiņā vārdu priekšā. Viņšā mēties tas tā kruļa. Jā, uz lēdus guto pēdā hokejs. Nu, skatīsimies, kurš ir hokejs tātad noraidīts. Uzbrukums galvas rajonā rāda. Galvenais tiestesis. Skatāmies vēlreiz. Pret apmali. Šie tur, kur savienojās ar stīklu un apmali. Ar Sānu Sozo, viņš devies runāt ar galveno tiestesi. Cīpuls arī atstāja ledu. Labi cīnās Miķels Rēdlīgs. Apspēlē. Un dodās pret uzbrukumā. Divi pret vienu. O, piespēlē. Un Rēdlīgs! Cīnsāki pārns! Atgriežās ar kūtajiem vārtiem. Spēlēsim vēl mazākvā, bet esam samazinājuši rezultāta starpību. Jā, bet vēl 4 minūtes, 13 sekundes jāspēlē mazākumā. Redzam, lieliski notspēlē Miķels Rēdlīgs. Izcili, redzam, aizskrien no Varnakova. Teicam piespēli, nu tur arī aizsargam Petrovam īsti nebija citu variantu. Gandrīz jau izdevās. Esam galvenais uzdevums bija novilkt laiku, lai partneri parādās laukumu. Rietuvārtos! Marsels Kosa! Nosaikts bija Vitālijs Kovaļs, bet nebija nosaikts viņš tuvo vārdu kur. Kur Marsels Kosa arī ir ipraidījā? Paskatāmies vēlreiz. Šeitās tā rīta Kosam. Kosa neredzēja neko Kovaļs. To tur nebija piesaistīts, bija nedaudz pavirzies prom no tuvā vārta Sabiņa Niklasam Lucenijusam kārtējā piespēle. No 3-3. Kosa, metiens, ko vajadz atsīt, Lucenijus cīnās vārts prie Ankupājums. Un tikai tagad skat tiesas, jo tur kautiņš trāpa tiestas un diežēl arī mūsu tokejs. No. Nu mēģināju uzmest. Smēties, nu nebija arī piespiest, bet aktīvi cīnījās. Nu jāiet līdz galam, jāiet līdz galam. Nu jā, sejā iebrauks Žirtam Akipānam Makārauts un Cibuļskis. Galviņš. Ripa zonā, Miķels Rēdlīgs pirmais pie ripas. Bet viņa maļiņķī. Karsums! Neizdodas uzmest, tur arī Hietanens ļoti labi nospēlēja. Sprokts. Karsums metiens garām vārtiem. Miķels Rēdlīgs piespēl vārtu priekšā. Karsums! Un ir vārtos! Uzvarās! Jānis Sprūks pieliek punktu šim maratonam. Vairāk kā 90 minūtes. Un uzvara ir izcīnīta. Fantastiski pašatēva. Fantastisks hokejs un fantastiska uzvara. 93 minūtes ir aizvadīts šajā mačā. 93 minūtes un 3 sekundes. Tik ilgs laiks bija vajadzīgs, lai noskaidrotu uzvarētāju. 4-3, priekš, ka tie ir mūsējie, bet rīt jau es piecos. Rīt mēs tikamies atkal. Tajā pašā laikā. Jā, tajā pašā laikā, tajā pašā vietā.
Nu Jānem sprokā Mozvars vārtu gums. Mārs Jučers lieliski iegāja spēlē un redzam atkārtojumā. Miķels Rērlīgs, Karsums, metiens un sprokts. Viens pats vārtu priekšā ar Raideri pa vārtos. Nu ko, varbūt Rips tāpat būtu ieslīdējis, varbūt nē. Tas nav būtiski. Uzvar ir izcīnīta un mēs rīt tiekamies atkal. Priecīgs Jānis Brūks, priecīgi rīt. Rīgas Dinamo komanda, brams, arī visi skatītāji. Jā, nu, redzam vēlreiz un vēlreiz šo epizodu, laikam mēs varētu skatīties šobrīd ļoti ilgi un priecāties par to. Redzam arī kāds prieks pašam Jānim Sprūktam. Nu, varam tikai iedomāties, cik daudz spēku šim mačam atdeva visu mūsu spēlētāju. Tieši tāpat kā līdzutēji, kur uzticīgi visas šīs daudzās minūtes bija kopā ar komandu.